Igaunijā, tāpat kā citvietā Austruma Eiropā, arvien vairāk naudas tiek ieguldīts aizsardzībā. Un nu pat apstiprinātās valdības jaunais premjers, liberālās reformu partijas politiķis Kirstens Mihāls atzīst, lai nosaktu augošos izdevumus, valdībai jāspēj pieņemt arī tādus lēmumus, kas nav ērti. Mums ir jābūt godīgiem un jāsaka atklāti. Lēmumi, kas ir jāpieņem un kurus mēs paziņosim, būs grūti. Tiem ir sekas, kuras izjutīs visi igauņi. Mēs lūdzam ikvienam ieguldījumu un mēs augstu vērtējam šo ieguldījumu. Es pateicos visiem igauņiem, ģimenēm un kopienām, ko skāruši šie nepieciešamie soļi. Tā sauktā drošības nodokļa pakete nozīmē, ka no nākamā gada jūlija pievienotās vērtības nodoklis pieaugs par 2%. Ik gadu par 5% celta tiks arī akcīze alkoholam, tabakai, benzīnam. No 2026. Gada 2% klāt arī iedzīvotāju ienākuma nodoklim un atgriezīsies pie vecās sistēmas, kad ar nodokli tiek aplikta arī visa uzņēmuma peļņa. Tāds nodokļu režīms būs spēkā līdz 2028. Gada beigām. Bez tam sabiedriskā sektora izdevumi saruks par 10% trīs gadu laikā. Priekšlikums par pensiju iesaldēšanu tomēr netika pieņemts. Svedbank galvenais ekonomists Igaunijā igauņu sabiedriskajam medijam atzīst, ka jaunais nodokļu pieaugums smagāk skars zemo algu saņēmējus. Kopumā tas visticamāk radīs lēnāku patēriņa pieaugumu nekā iepriekš prognozēts, kas savukārt palēninās nodokļu ieņēmumus, kas valstī ir tik ļoti nepieciešami. Vai arī Latvijai nāksies iet šo skarbo ceļu? Latvijas bankā spriež, tā kā Latvijā 3% no IKP aizsardzībā jau sasniegti un budžeta deficīts mums ievērojami mazāks nekā Igaunijā, pat nemainot nodokļos neko, no igauņu veiktajām izmaiņām varam būt ieguvēji. Mēs varam arī neko nemainīt. Jo šajā brīdī, kad kaimiņu valstis ceļ nodokļus, mūsu nodokļu sistēma kļūst konkurētspējīgāka. Mēs varam arī neko nemainīt šajā brīdī. Taču ir skaidrs, ka arī nodokļu samazināšanas virzienā iet nevaram, uzskata Latvijas bankā. Visas nodokļu pārmaiņas, kas var būt saistītas ar nodokļu samazinājumu, nav tas ceļš, kur būtu jāizvēlās, jo vajadzības mums aizvien pieaug. Tātad mēs nedrīkstētu pasliktināt savus nodokļu ieņēmumus. Tas ir pirmais punkts. Kā zināms, priekšlikumi ir izskanējuši, piemēram, par darba spēka nodokļu samazināšanu. Audita Krenbēga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.